Suns ir cilvēka labākais draugs. To apgalvos ne tikai suņu saimnieki, bet arī tie, kuri strādā ar četrkājainajiem draugiem. Par suņiem arī parunāsim virtuves sarunās, jo pie mums viesosies Talsu kinoloģiskā kluba valdes priekšsēdētāja Svetlana Matveja. Viņa ir pārliecināta, ka nav tādu cilvēku, kuriem nepatiks šie dzīvnieki, jo ieskatoties tiem acīs, ir redzams, cik gudrs tas ir un kādu mīlestību izstaro. Suns atnāk kalpot cilvēkam, kalpot milzīgā mīlestībā. Un to katrs suns katram cilvēkam dod. Mums mīlēt ir jāiemācās. Suns to prot piedzimis. Un es domāju, ka tā ir viņa vislabākā īpašība. Sarunu skaties trešdien, 18. jūlijā, 17:00 vakarā, kanālā RTV.